Diena ar tās rūpēm un raizēm ir beigusies. Nakts ir pāri mums. Nakts ir miera. Nakts ir miera un klusuma laiks. Laiks, lai norimt un atslābt. Mums vajag remdējošu stāstu. Remdējošu stāstu. Lai izraidītu aizvadītās dienas traucējošās domas un nomierinātu mūsu satrauktos prātus un atvieglotu mūsu izpūršos garus. Stāsts, kurš ir tik ļoti, ļoti sens un tomēr ir tik ļoti jauns stāsts. Tas ir sens, sens mīlestības stāsts. Endī, vai jums nešķiet, ka nav jēgas radīt mākslu, ja publikai tā nepatīk? Endī, jums nešķiet, ka popārts kā mākslas virziens sev jau ir izsmēlis? Nē. Endī, jums nešķiet, ka cilvēki jūsu mākslu nesaprot? Jā. Endī, jums nešķiet, ka bezjēdzīgi ir meklēt jēgu mākslā? Nē.